7 gadus veco Justīnu, par kuras pazešanu piektdienas vakarā ziņojas tēvs, joprojām nav izdevies atrast. Gaidām jau 3. Nakts, kad atbildīgie dienesti, brīvprātīgie no tuvienes un tālienes viņu aktīvi meklē. Apsteigātas vai kā citādi apsakot arī Rogovka un teritorijas ap šo ciematu Rēzeknes novadā. Turpina Dinī Emeļānova. Virziens apmēra tādu. Davai tad. Jā, sākam retoties no sēdēs. Ejam! Rogovka no šeinas atrodas apmēram 4 km attālumā. Šīs teritorijas iepriekš jau pārmeklējuši zemju īpašnieki, taču šodien tas notiek vēlreiz un to jau dara policisti, zemessargi, robežsargi, arī brīvprātīgie. Pļavas vairāk pārskatāmas, tie meži, biezokļi, visi tur daudz grūtāk, lai kaut ko garām nepalaist. Tas labi, ka viņa tādas spilgtas drēbes bija. Labi pamanāmas būs. Pēc meklēšanas apmēram 2 stundu garumā grupa atgriežas Rogovkā. Nomaļā ciemata ielas ir cilvēkiem un automašīnām pārpildītas. Vietējie tajās izgāja jau piektdienas vakarā. Pagasta pārvaldniece stāsta, ka Justīnas tēvs meiteni meklējot uzrunājis arī vietējos. Un valsts policija apliecina, ka zvanītājs bijis tieši viņš. Pagājušas jau 2 diennaktis, taču atbildes uz jautājumu, kur palikusi Justīne, joprojām nav. Mēs šobrīd jau esam izmisumā, jo, tieksim, 2 dienas, un tā teritorija, tas bērns nevarēja ļoti tālu aiziet, mēs apzināmies, ka nevarēja, bet viņa maza meitenīte ir. Un mēs esam izmisīgi meklējuši burtiski katru stūrīti. Nekā. Nu, tas ir tik neparasti, tik pat neizprotami. Mēs pat nevaram izprast, kā tas varēja notikt. Justīnas tēvs un pamāte ar 4 bērniem esot ienācēji. Ģimene uz Rogovku pārcēlušies apmēram pirms pusgada. Tā kā meitenei ir veselības problēmas, viņa nemācās vietējā skolā. Meitenes bioloģiskā māte gan dzīvojot ārzemēs. Ir dažādas versijas. Versijas tiek atstrādātas, bet ņemot vairāk, ka ir uzsaks krimināla procesa, plašāk informācijas uz dotu brīdi nevarēšu sniegt. Mums pat pastāv tāda iespēja, varbūt viņa notriec tā mašīna un paņēma, lai nebūtu kaut kādas pēdas nepalikt. Var jau arī būt variants, ka zog bērnu kāds. Nu, mums ir visas iespējamās versijas, gan ar ģimeni saistītas, jo tiešām viņa ģimene nav tāda viennozīmīga vērtējama tā ģimene. Proti, bāriņa tiesas redzeslokā ģimene ir bijusi. Valsts policija apgalvo, ka ģimene vai citi cilvēki, kas varētu zināt par meitenes atrašanās vietu, ar viņiem sadarbojas. Tāpat tur uzsver, šobrīd vēl aizvien tiek meklēts dzīves cilvēks. Vakar glābēji pārbaudīja vietējos dīķus. Pavisam mazās ūdens tilpnes vietējie šodien mēģina atsūknēt. Teritorija tiek apsakota arī no helikoptera. Šī teritorija visa apkārt ļoti smaga. Ļoti daudz purvu, ļoti daudz dīķu, strādāt ļoti smagi. Ne visi grib klausīt pieredzējušos cilvēkus. Nu, bija tāda situācija, kad mūsu cilvēki aizgāja ar 36 brīvprātīgiem un uz maršrutu beigam atnāca tikai 8. Tāpēc tiem, kas vēlas palīdzēt, svarīgi griezties pie organizētājiem, pie valsts policijas Silās telts, kas atrodas Rogovkas centrā pie baznīcas. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.